Ну тут. Ай, сиди. Ай, да, Мэри. Изи Гайдам. пизи. Да, гайдам. Гурам спотус. Найс. Спауна лабая пуса. Бойц лабая пуса стури. Стури, бойц. Капитан, за то, что слышал. Погоди, да, что все это. спауна. Полно тоже прибывает. Спаунавич. Nexus. Viens ir augšā, bet. Pēdējais augšā. Nice. Jo, viņiem eko. 3 pēc kārtas, jā. Nē, arī force būs. Force būs, jā. Gan jau, ka noforsos uz kalnu zāļu, domāju. Nē, nē. Jā, es kalzāju. Viņš nav kalzāju. Pabaist tūrs, brīvs. Хорошо. Тубас, блин. Отморозок. Мида, панта. Кажется, он все ушел. Мираж, когда я смогу? Иди, Вито. Viņš viens defot, un mēs zildēsim. Defot. Čaukšanu kaut ko. Vai es dažbalnu nomainīšu? Jūsu pusē. Friendlistā nomainīšu Nikus, bet... Defot? Tā labi! Viņš tevi arī nošauna. Tā es tev nevarēju nošaut. Izskatījos pēc līķa, es maskārījos. Aaaa. Es gulēju uz sāniem. Nometu sānos savu. Zāģi? Nav zāģi. Tavē! Divi pret divi, viens augšā. Jāplantam gaidīt. Nebrīnā. Ejš, reka ir. Nogāja vajā. Nice! Tāks viņas ir. Pats viltīgākais plējeris viņiem. Jā, šeit shift. Ā, augšā viņš. Badžo pa kreisi. Ir centrā. Badžo galvenais, tu paliec centrā skat. Yes. Viņš ir augšā. Augšā, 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 augšā. Jā. Reku bija. Nice! Jā! Viņam točne eko tagad jābūt. Domā forcos. Jau viens izgājis pa kreisam. Jā. Jā, augšā viens ir kreisajā. Auto liems sienos vajā blēķi. Viņi divās stāvos sēž stūrī mūsu bāzi. Dažu vēl. Tikai 5. Sargā bumbu, sargā bumbu apkārt. Nebija cerība posmūtas. Es pilnu banku jāja. Nerušoju labo pusi pa sānu, ej pa augšu. Ну, блин, ебанайся, нет, блин. Три, скрыся, пусай. Бридинай.
Nē, vēl tagad uzrašos. Pēdējais augšā. Uz jumtiņa rakubī. Stūrs brīvs, labā puse brīv. Viņi midu rašo. Spawnās aš divi. Nerašojam, viņi spawnās aš. Viņi pa vienu vairāk. Jā, viņš blēc sēd spawnās, tu kur negar. Ļā, viņam tik maz HP. Mirāžu zem tevis. Pa labi. Pa labi. Jā. Ei, kur bija? Blair, what the fuck? Tu esi aklis? Ko? Blairs ir aklis. Nu, varētu būt, jā. Labi viņi, viņi kreisajā pusē, praši. Ah, come on. Es bumbi šeit, neskaiet, nenomīstiet lūdzu. Ok. Laiks. Laikam divi veidi, mēs skinī tādu iešanu spēlējumu. Tā es esmu. Sistēma logs, bet... Labo un malo rašo viņu. Davai, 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 defuser, defuser. Paspēsim? Mītu skatāties. Nice. Gunč augšā. Lec viens augšā, lec zemē. Human shield, human shield. Pafīgēt. Jā, nu what the fuck? Pēdējais. Def, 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 def. Tirti, def. Nu, what the fuck? Spied E vienkārši. Buļļo! Ak, dievs! Jūpā! Droši vien Blades tagad laid vaļā, laid vaļā. Kā tu zinēji? Raja roka nosnotāk jau. Es jau Blade pazīju. Daudz maz. Daudz maz. Tūris brīvs, labais stāns brīvs, viņi kreisā, jā. Midā! Viņi bāzē. Augšā viens bija ulicis. Viņi ir augšā. Nē, defuse. Guņķa visu laiku stūrī, dev. Guņķam ir viens spots, bet. Platon. Fuck. Mirāš, viņš midā. Pa labi. Nihuja, pa kreis. Teiko. Viņš tur pa kreis. Bļā! Jā, bļā, guņķam tā mūzika ir jebaļa. Jā, kas viņam tur Austin Powers? Austin Powers? Austin spēks. Tēlo tev bija. Precīzi. Atkal mītas. Jā, mīt, ā, kreisā, mā. Noša, nē, bļā, kā es nepaspēju? Nu jopci. Tā kā uz jums ir rūpā. Gunča moči. Gunča, gunča, bļā.
no sāda. Atkal planko. Augšā. Uzrašojam pretī, kreisajā pusē. Da. What the fuck? Vismaz divi vai trīs ir augšā. Nāj, go kreisajā malā. Go, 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 go. O jā, pārējie visi aiziet uz otru pusi. Augšā viens, augšā viens! Mirs! Nice! Ejam, ejam, ejam! Jebaļ, baļ, tas krūs jau viss ir. Tu skaisti to redzi, apsāk. Pēdējais. Nu šeit krūs jau kaut kur viņš... Nāk midā uz mi... Jā, nice. Defo. Okei. Okay. Nē. Es tev ziedoju. Nu šeit to. Tā būs drošāk. Blē, es gadīts. Atvaļ. Blē. Killi ar tī konsulē? Jā. Strādā, what the fuck? Nu jā, privātā serverī strādā. Ko es bizonos darīju, bet mums vajag galvenais. Jo tikai kompetitīvi nestrādā. Arī strādā. Kompetitīvā nē. Kompetitīvās un community, man liekas, nestrādā. Nu. Casualā laikam strādā vēl. Varm, labi strādā. Iebāp Blaidens čiesi. Izlīdzi tieši. Nē, nu bļaļ, maiķu krusi. Erf, mēs tev ticam. Skies mīris. Nu brā! Ej, nu otru pusi nošaut to. Balhauks. Ej, kā brā! Davai saņemieties. Rašmidov, rašmidov. To, bļa, būs tikai pagājušajā. Un visi aizrušo lolu, bļēt, mēs esam CT, mēs nerušojam. Ais, midu ieņemts. Kreisā malu. Kreisā malu. Labā, tie ir kreisē malā viņi visi. Ai, viņi divi. Pēdējais. Spawnā. Ube! Ais. Jau zin, kā daram? Mēs spawnājamies divās rindās. Pirmā rinda rašo midu, otrā rinda pa labi. Davai. Otrā rinda pirmā rašo rinda, pa labi. Es eju uz midu, jā? Ja? Pirmā rinda pa, uz midu, jā. Okei. Okay. Tīts nestāvāk, ka... Labo malu rašo! Tīt tur... Augšā viņi ir. O, tur augšā skaties kaut kur jābūt. Pa kreisi, pēdējais. Pēdējais, pa kreisi. Pa kreisi. Pēc sienas. Kūš! Nā, nofēko. Nā! Bļaviņš tas bez... Nērbons konkrētis bez...
nakvīju. Man viņš sen jau nomutēts jau kaut kurā jāspēlē. Nē, vispār viņš mums besi laukā plikāja. Priecās, ka viņam no mikrofonu. Es nakvīju no draugiem. Tā, ka mums ielēns pīzēts. Mājam, brāt. Es pēc tam noblokēju visu komentāciju, ko tā. Besi ārā tiem taimingiem, piedrās. Kuro reizi jau izlēnā ārā bija vēlētās? Atkal jopanējās, stūrī sēžu. Domļēn, pagriezās pēc skrīt. Krabi sēžu jopanējās, stūrī. Puj, guņ! Jau darām to pašu ar tām rindām. Mums tā pirmā rinda rašo pa kreisi. Davai pamainam. Otrā rinda pa labi. Es te neeču šķir puses. Es saku savās... Plērs. Mīdākajās stūrī. Buļā mornings. Drēvs centā izgrēt. Jā, es nezinu, plantot, neplantot? Nē, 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 nē. Viņš plantot? Bļāt, tas taimīgs. Nā, mās ikas pagaidīt. Jā, jāgaidīt. Viņi kreiso pusi riktīgi. Mums vairāk bāzē jāpoja. Piem trīsais tās mazās sienas. Pašā spawnā. Divējais šitās, jā. O. O. Ai. MRI. Ļobiniem grēvēm jāizlienot. Fair. Nu, what the fuck, fair? Vai esi skatījies man? Nē, es tā... Nu, es likās, ka dzirdēju kādās mūgas, bet pastījies manī vēl. Tā nīs stūrī. Blades katru raundu sēž savā jobanajā stūrī. Viens jobanajā otrā stūrī. Zem... Zem bērns, zem tevis. Tā nīs stūrī. Mugura. Mugura. Atdzirdēju. Tik to. Klusā. Vien nīdzā paņem ar nāc. Bļā! Tā uz sienu. Jau darām tāpat, tikai midu rašo. Tiem rašiem ir vietā. Nevajag rašo, es izliku rašo, ka spēlēt sliktāk par vienu. Atskaitot mirāžu un nē. Bļāt, zaibala. We go.
Centrāli jau viens. Kunča. One, two. Tavā slīpa jāatstāja? Jā, augšā, kā parsti. Tavē. Es ievēroju, es tik daudz nepamanu. Nekauši rekur ir, ne, aizigriešu garām. Warnings ir vēl lejā. Vai jebā? Labajā būs. Labā, mal. Apšā divi. Jā, jābanējā stūri. Labi, viņiem ir GG. Varbūt. Jā, ir tur, kur katrs māk šaut. Tad ir visi. Neviens, ej. Kur vairs nemāk šaut. Nā, viņš patiem, jā. Vai, viņi četri palikuši. Divi augšā. Vaidžo tu pēdējais. Vai atkal sēžam bāzē un pieņemam to kreiso pusi. Tiks negrib sēdēt bāzē, lai iet pa labi. Pa mid arī nāks. Sēžam, sēžam, gaidam. Man liekas, viņi arī sēd. Bļāk, nice. Nāc. Viņi vēl pieci. Morning, sopšo. Tā labi. Augšā, augšā. Nice. Vēl divi. Oj, vēl trīs. Varētu uzplantot. Nē, nē, nē. Neko, stūri. Pie roļu. Nā, bļāk, midā. Midā. Shifto, shifto. Stūri midā, tagad sēž. Daram tāpat. Te bija kaut cik izvedzēt. Sēžam bāzē. Midā. Tī tikai necelies. Mornings ir rampa. Kreis, pa kreis vajā. Mugur. Pauna. Landed.
Viss, ja? Vēl vien. Kaut kādu vēl vienu. Kad man kādu kastu iedos? Tas viņš visi, vai ne? Viss. Jo, hoci. Es sāku sēdēt, kur tas tupās vietās, protams, ko tā uzvarētu.